Re, viss ēters ir te! Ar pasaules mūzikas superzvaigznes Džona Ņūmena uzstāšanos Liepājā izskan 10. Mūzikas festivāls Summer Sound, un tā apmeklētāji jau paspējuši to nodēvēt par vienu no labākajiem šīs vasaras festivāliem. Arī Latvijas televīzijas uzrunātie mūziķi atzīst, ka festivāls ir iedevis kārtīgu enerģijas lādiņu turpmākajam darbam. Mans festivāls līdz šim ir ļoti krāšņs, ar labu atmosfēru. Man ir prieks, ka tas ir pie dabas, pie jūras. Es tikko uzstājos gan uz lielās skatuves, gan ar Edvārdiem uz urbānās skatuves. Un var teikt, ka arī kā izpildītājiem viss ir lieliski. Tagad beidzot es varu pats atpūsties. Pozitīvo festivāla atmosfēru novērtē arī par Eirovīzijas superzvaigzni dēvētā grupa no Lietuvas The Roop. We did not expect such a crowd and... Mēs negaidījām, ka šeit būs tāds pūlis, un latvieši, protams, arī viesi lika mums justies tā, it kā mēs uzstātos mājās. Tas bija tik silti un labi, vienkārši lieliski. Pēc Eirovīzijas esam radījuši sev daudz papildu darba, esam sākuši spēlēt daudz vairāk koncertos, un tas ir lieliski, ka mēs publikai patīkam. Daudzajos šī gada mūzikas festivālos iezīmēs vēl viena tendence. Mūziķi, īpaši reperi šo vasaru dēvē ne tikai par festivālu, bet arī par reperu vasaru, jo pieprasījums pēc viņu mūzikas un priekšnesumiem tikai aug. Nu, pilnīgs pludmales notikums, kur nejūtās kā Latvijā. Tā kā tāda sajūta ir, ka es nezinu, kāpēc. Laikam tāpēc, ka tās lielās skatuves, jo vasaras pludmale tā kā šķiet diezgan, ka piestāv Latvijai, bet vasaras pludmales festivāls liekas kaut kas vienmēr ļoti ekskluzīvs. Vispār šitie notikumi, kas ir blakus ūdenim, kaut kas tāds īpašs. Festivāla laikā Latvijas televīzijai bija ekskluzīva iespēja sarunāties ar vienu no lielākajām festivāla zvaigznēm – mūziķi Džonu Ņūmenu no Lielbritānijas. Sarunā viņš atklāja to, ka šobrīd viņš ir uz skatuves tikai pateicoties COVID-19 pandēmijai, kas deva iespēju ieturēt pauzi radošajā darbā un saprast īstās vērtības. It's so nice to be ir tik lieliski būt atpakaļ festivālos un redzēt cilvēkus kopā. Man tas kaut kas prātam neaptverams, jo pandēmijas laikā es daudz veltīju sevi sakārtošanai, pārveidoju savu imidžu un sāku iztēloties sevi kā dīdžeju šo milzīgo pūļu priekšā. Tas ir mainījis manu dzīvi un man ir prieks tagad būt atpakaļ uz lielās mūzikas skatuves. Jāsaka, kāpēc provizoriskajām aplēsēm šogad ir izdevies pārspēt festivāla apmeklētāju skaita rekordu. Ja 2019. Gadā tas pulcēja 32 000 apmeklētāju, tad šogad viņu skaits varētu būt pieaudzis līdz pat 40 000. Kārlis Miksons, Latvijas televīzija.